katrai tautai ievērojamākā un svinīgākā diena. No valsts pastāvēšanas pirmajām dienām līdz brīvības cīņu noslēgumu. Brāļu kapi, latviešu tautas svētnīca. Šeit nākam mēs godināt un dziļā pateicībā liekt galvas to latviešu tautas dēlu piemiņai, kuri ziedojuši dzimtenei to cēlāko un dārgāko, kas cilvēkam ir dots, savu dzīvību. Ne tikai pateicība, bet arī cienība un apbrīnošana ir tā, kas mūs sauc šurp šinī klusā vietā. Vietā, kurā simbolizē latviešu tautas varoņa gara nemirstību. Godināsim tos latviešu cīnītājus, kuri kalpojuši tautai un tēvijai vairāk kā citi, upurēdami sevi, lai mūsu valsts varētu plaukt, zelt un palikt mūžam vienota un neuzvarama. Latviešu saime para invalīdi. Nu pat pabeidās izbūvis iesvēte mūsu brāļu kapiem. Šim krāšņajam un dižajam piemineklim, kur katrs krusts, katrs akmenī tirstais tēls un vārds mūs skubināt skubinā. Sajust pateicību, nebeidzamu sirds pateicību pret viņiem, kas grūtās cīņas un spožās uzvaras tajās dienās, no kurām vien ir 11. novembris, sakausie un sakala mūsu tautu sensenā vienībā. Nostiprināja ticību galīgai uzvarai tautā un armijā. Lika pamatus, drosmes, paļāvības, ticības un tēvzemes, mīlestības garam, kas ar vienu varani liesmo un liesmos mūsu karavīru sirdīs, un ko gadu pēc gada vecākie nodod jaunākajiem tā svētu mantojumu, godinādami cīņās kritūšos, atgādinādamies un atgādinādami, kā patieši tautas varenība ne tikai atmirdz viņas ieročos, bet kvēlo no brīvības cīņām pārnestās brūcīs. Tādi laiki arī nenāktu. Latviju tautas dvēselē mūžīgi būs, paliks un degs brīvības piemotā brīvības ideja. Laiks, kad piemnieklis nostāsies visu acu priekšā. Brīvības piemnieklis būs ne tikai tautas gara dziņas un brīvības cīņu spožu uzvaru un platu galu celts no pašas tautīprātīgi ziedotiem līdzekļiem
tas liecinās visiem, cik augstu latviešu tautu prot cienīt un novērtēt pati sevi un savu brīvību. Visi piemineklī veidotiet attēli uz paudžu paudzēm, paudīs latviešu tautas spējas uz brīvību. Tādi laiki arī nenāktu. Latviešu tautas dvēselē mūžīgi būs, paliks un degs brīvības pieminotā brīvības ideja. Novēlu tam, cik ilgu mūžu, cik ilgi vien saule pār zemi spīdēs. Jelgabalu dunoņā zima būs valsts un galīgi izcīnīta brīvība. Jelgabalu salūt, kas nu pat veistīja visai zemei, kā brīvības piemineklis atklāt, apliecināja, ka visas mūsu sirdis un domas, jūtas un prāks, mūsu dzīve un darbs pieder tēv zemei un brīvībai. Spožās, mirdzošās Latvijas zvaigznes, lai ceļ un es uz augšu mūsu dzīvi, mūsu valsti, mūsu Latviju, pretīm saulei, pretīm zvaigznēm, pretīm mūžībai.
zin kādā sakarā, pašā svētku vakarā. Brigadieris bildināja savu mīļoto, viņa košā lakatā, brigadierim sakatā. Neiešu pie tevis, mīļais, tagad ne par ko. Tev, brigadieri, piedien, ka topi cildināts, bet nevari bez ziediem tu mani bildināt. Brigadieri, ajajā, citu gadu maijajā, ja tu mani bildināsi, teikšu jājājā. Savas bēdās remdējies, cīnās domās gremdējies, brigadieris māju pejot sevi domā tā. Tieši manā amatā, kļūda pašā pamatā, citu gadu siltumnīca jāceļ kolhozā. Pēc ziediem tad kā klājas, kurš puisis dālujās, ja pašiem visas mājas grims rozēs dālījās. Un tad tiešām ajajā, citu gadu maijajā, visas ciema meitenītes acīs jājājā. No tumsas šķiras gaismā un visu acīs balta to. To tautas asins caur mūžu, kā svētību sev nesalīdz. Dzīvību, dzīvību pēc sevei nelūdzam, ieprasām. Dzīvību, dzīvību pēc sevei nelūdzam, ieprasām. Leģendārais latviešu operdziedātājs un nemazāk slavenais un pazīstamais aizrautīgais stāstnieks Maris Svētra savulaik par rakstnieku kļuva tieši pateicoties tam, ka viņš bija bijis brīvības cīņu dalībnieks un to tik viegli nespēja aizmirst. Ļoti zīmīgi. Ieklausieties. Nesen sabiedrībā dzirdēju, kā kāda dāma teica vecam karavīram. Nesāciet tikai stāstīt tos kara stāstus, tas nu ir apnicis. Ir jau varbūt patīkami pašam atcerēties tādus piedzīvojumus, bet mums, miera ļaudīm, tie ir apnikuši līdz banalitātei, jo visi kara stāsti ir līdzīgi, nekad nekā jauna. Tanī vakarā mājās pārnācis sāku rakstīt šo grāmatu. Es piekrītu cienījamai kundzei, ka visi kara stāsti stāsta vienu un to pašu – par karavīru nāvi. Bet tas nedrīkst apnikt, tas jāraksta un jādaudzina tik ilgi, kamēr arī tie, kas nepazīst kaujas lauka, ieklausīsies vārdā karavīra nāvi. Ieklausīsies tik dziļi, ka tas vairs neliksies banāls, kamēr tie, kas mūsu brīvības cīņu laikā sēdēja savās gan citu mājās, sapratīs, ka brāļu kapos nav apglabāti tikai mironi, bet gan cilvēki. Jauni cilvēki, kuriem gribējās dzīvot un kuru nāvē mums jāpateicas par visu, kas mums ir.
ir 1918, un Krievijā pilsoņi kaštosās, šausaknie baltos un baltie šausaknos, un latvieši visiem pa vidu. Un Ukrainā Kurzemes bēgļu tik daudz, kas Kievas apkārtnē dzīvo, tie vakaros latviešu biedrībā sanāk un runā, kad varēs braukt mājās. Kādā vakarā iestaigā puišeļi divi, starp 10 un 15 gadu, no vecākiem nošķirti Krievijā svešā, tie mēnešiem cietuši badu. Tad gādīgas rokas tos pabaro labi, ar viesputru, karsu un tēju, bet rītu mums noteikti jāstaigā tālāk, zēni stāsta ar nopietnu seju. Tad vietējie uztraukti barās uz zēniem, nu vienkārši traki jūs abi, bet jaunākais mēģinā mierināt visus, mans brālīs mani uzmanīs labi. Tik parādiet ceļu uz mājām, lai zinām, uz kurieni iet. Tik parādiet taisnāko ceļu, kas aizved uz Kurzemi. Un agri no rīta tie aizsoļo prom, ar kareivju zābakiem kājās, tiem Ukrainas vēģi kā buras spūš skrandas, un cerams, ka aizpūta mājās. Ir 1918, un Krievijā pilsoņi kaštosās, šausaknie baltos un baltie šausaskanos, un latvieši visiem pa vidu, un latvieši visiem pa vidu. Kādreiz bērniņu mājās vaitās, kurš otrā brigāde lielākais steitaukums? Sakiet roši, ka tas ir Janka Pipars Jefiņš, ne jūrniks. Līmā viens sievenis turkai galā. Es jārdu vēzeli pažēloju. Neužgrūdu ziesma. Nu, paskaties, man tas sievenas sagat izaudz vitīgs cūka. Prāpuršķika činā. Ātrāk sarunas! Redz, kā nu kviets. Nav ilga dabūjis pa šņukur. Thank you.
Tas man tā liek aizdomāties, protams, arī situācijai Latvijā, kur tāpatās šis padomu koloniālisms ir jāpārvar vispirms galvā, lai mēs īsti saprastu, kas ir brīvība.